Smart Cool sensori. Kopumā Data Harvest piedāvā vairāk nekā 50 dažādus sensorus, kas ļauj nosekt praktiski ikvienu skolā veicamo laboratorijas darbu tematiku – fizikā, bioloģijā, ķīmijā, inženierzinībās un dabas zinībās. Gāzes spiediens, kustība, sirdsritms, magnētiskais lauks, temperatūra, spriegums, strāvas stiprums, skābeklis, gaisa mitrums – šī ir tikai daļa no mērāmajiem lielumiem, kurus varam fiksēt, izmantojot Data Harvest Smart Cool sensors. Sensoru fiziskā forma un izmērs, protams, ir atšķirīgs. Tas ir atkarīgs no sensoru funkcionalitātes. Taču pamatā visus šos Smart Cool sensorus vieno sekojošas īpašības. Visi sensori ir digitāli, tātad iegūtie mērījumi dati ir ciparu formātā. Mērījumi ir salīdzināmi un atkārtojami. Tālāk sensoriem nav nepieciešamas baterijas, jo, lai tos pielietotu, atliek vien sensoru ar vada palīdzību pievienot pie datu reģistrēšanas ierīces. Un trešā īpašība – datu reģistrēšanas ierīce katru sensoru atpazīst automātiski. Un sensori ir arī ar automātisku kalibrāciju. Izņemam no iepakojuma, pievienojam datu uzkrājējumu un varam sākt mērījumus. Turklāt Data Harvest Smart Cool sensoriem ir 5 gadu garantija. Taču, kā liecina mūsu pieredze, piemēram ar dabas zinātnes un matemātika projektu, tad tie droši kalpo arī 10 un vairāk gadus. Nākamajā video sērijā stāstīšu par datu reģistrēšanas ierīcēm.